Kaut arī aktuālas ir krāpšanas, piemēram, izmantojot tehnoloģijas, visvairāk cietušo joprojām ir no vardarbības. 22. Februāris diena, kad visā Eiropas Savienībā atzīmē Eiropas dienu noziegumos cietušajiem. Latvijā jau 4. Reizi tiks rīkots tiešsaistes seminārs un arī ekspertu diskusija, kas pulcē dažādas valsts, pašvaldību un nevalstiskās organizācijas, iestādes dienests un interesants sabiedrībā. Bet mums sarunu šorīt pievienojas biedrības Skalbes valdes locekla Santa Laimiņa. Labrīt. Labrīt. Jā, nu semināram kļūstot par tradīciju, iespējams jau nu, tikai nostiprinās tas problēmu loks, tā problemātika kļūst daudz skaidrāk un tomēr, kas būtu tas top 3, ko jūs iezīmētu, nu, runājot tieši par noziegumos cietušajiem mūsu valstī? Jā, katru gadu veidojot semināru, mēs skatāmies, kāda tad ir tā aktualitāte gan no saņemtajiem zvaniem, gan arī sabiedrībā, kāda ir. Un tad nemainīgi noteiktā, es teiktu, top 2, tā ir vardarbība ģimenē un ekonomiskie noziegumi, kas paplašinājās sākoties COVID, tātad digitālie noziegumi, krāpšanas internetā, telefonu krāpnieki, tas bija kaut kas jauns mums un tāpēc jau trešo gadu šis noteikti ir viens no tādiem top tematiem, par ko mēs runājam. Jā, par vardarbību ģimenē daudz runāts, ka Covid laikā tā īpaši palielinājās un statistika liecina, ka tā ir ļoti izplatīta Latvijā, bet statistika jau īstenībā arī to reālo situāciju līdz galam neatspoguļo, jo daudzās ģimenēs cietušie kaunās, baidās un vienkārši par to nevienam neziņo. Kā jūs teikt, kāda ir situācija? Ja pēc statistikas datiem ņemot, tad katra trešā sieviete cieš no dažāda veida vardarbības, tur varbūt gan fiziska, gan ekonomiska, gan seksuāla, bet jā, ja mēs skatāmies, tad, protams, tālrunis, tad atbalstāms noziegumos cietušiem 116006 bieži ir tāds kā pirmais pakāpiens, jā, jo mēs zinām, ka daudzi cietušie nav, viņiem nav iespējams aiziet no šīm vardarbīgajām attiecībām, bet tālrunis viņiem varbūt kā pirmais pakāpiens izstāstīja, kas viņiem notiek un apdomāt, kādā tad reālā situācijā viņi šobrīd atrodas, ja, un ko iespējams ir darīt. Jā, bet lai šo pirmo pakāpienu sasniegtu, piemēram, kaut vai šo atbalstu tālruni, nu, cilvēkiem ir jāsaprot, ka spēs palīdzēt pretī, bet kā pārliecināt tos, kas tomēr domā, ka jā, iespējams, es esmu cietis vai cietusi, bet, manuprāt, netiks atrisināt tā lieta. Kā pārliecināt tos cilvēkus? Vispirms būtu jāsaprot, kādu palīdzību tālruņa uz 116006 var saņemt. Tātad tā būs psiholoģiska, emocionāls atbalsts un informatīvs atbalsts. Tātad zvanot uz tālruni, es varu izstāstīt, kas ar mani notiek. Es tikšu uzklausīts un tālāk konsultanti jau var izstāstīt, ko nozīmē vardarbība, kādu vardarbība ir sekas ja, un tālāk jau izdomāt, ko tad es ar to var darīt. Kāda Latvijā ir pieejami aizsardzības pret vardarbību? Ja kādi instrumenti spēj nodrošināt Latvijas valsts? Jā, nu, diezgan izplatīts, jo projām arī ir tas viedoklis. Un ne bez iemesla, jo daudz gadu garumā tā ir bijis, ka policisti negrib ar tādiem ģimenes skandāliem ņemties, jaukties. Nu, tā jau tāda ģimenes lieta, lai paši tiek galā. Vai situācija ir uzlabojusies kādā ziņā? Es domāju, ka situācija noteikti ir uzlabojusies, ņemot vērā jaunās izmaiņas, kad tātad nošķiršanu vardarbības veicēju var nošķirt bez iesnieguma. Tātad policija atbrauc uz notikumu vietu, ierauga, ka šis ir apdraudoša situācija un bez cietušā iesnieguma. Tātad policija ir tā, kas primāri var noteikt, vai šajā situācijā ir jāiejaucas. Un mēs arī aicinām vienmēr iedzīvotājus ziņot par tādiem gadījumiem, kad viņiem šķiet, ka policija nav rīkojusies atbilstoši, ja, kad īstenībā ir bijusi kaut kāda apdraudoša situācija un policija nav reaģējusi. Ja mēs vienmēr nu, par šiem gadījumiem ir jāziņo, lai viņi palikt arvien mazāk, viņi tiešām paliek arvien mazāk. Ja runājam par tiem cilvēkiem, kas ir vērsušies pēc palīdzības tieši atbalsta tālrunī 116006, kāda apmēram statistika iezīmējas? Mēneša statistika, cik daudz zvanu saņemt, varbūt gada statistika, ko jūs izceltu? Es varu pateikt par kopējo statistiku. Gada laikā mēs apkalpojam vismaz pagājušajā gadā apmēram 1800 zvanus un čatus. Tātad mēs esam pieejami gan pa telefonu, gan arī caur mūsu mājaslapu čatā, gan arī var rakstīt e-pastus, tad tie ir apmēram 1800, nu gandrīz 2000 cilvēki. 1800 sarunas, tas nozīmē, ka gadā, tas nozīmē, ka mēnesī vidēji vairāk nekā 400 plus mīnus. Viņš mazāk. Mazāk, jā.
Bet nu, vienā, tas skaitlis ir tomēr salīdzinoši. Man tā šķiet liels, bet es saprotu, ka jaunums nu, vismaz no janvāra ir tas, ka ir iespēja arī tādu juridisku konsultāciju saņemt šajā atbalsta tālrunī. Ja? Jā, tas tiešām ir tāds jaunums, ar ko mēs arī paši lepojamies. Tā bija tāda atbildes reakcija uz to, ka daļu no konsultācijām cilvēki vēlas tomēr saņemt tādu juridisku konsultāciju, un konsultanti nav juristi, ja, un tad mēs sapratām, ka ir nepieciešama šīs te juridiskās konsultācijas, ko mēs Mēs varējām nodrošināt pateicoties atbalstītājiem un ziedotājiem. Ja, tā ir tāda mūsu iniciatīva, kas tiešām ir pateicoties mūsu atbalstītājiem. Un es saprotu, ka tās notiek divreiz mēnesī, un tad februārī vēl pieejamais datums ir 24., kad šīs bezmaksas konsultācijas juridiskās būs pieejamas zvanot uz 116006 no pulksten 4 līdz 8 vakarā. Jā, un pavisam īsi, vai cilvēkiem, kur ir cietuši noziegumi, kur ir atzīti arī par cietušajiem, vai šiem cilvēkiem ir arī kādas iespējas saņemt kādu materiālu atbalstu? Bieži vien ir svarīgi. Jā, ja cietušais ir atzīts par cietušo kriminālu procesā, ir iespējams saņemt valsts kompensācijas, un tad par šo informāciju var griezties juridiskās palīdzības administrācijā, un tur laipni izstāstīs gan kompensācijas apmēru, gan arī kā var iesniegt pieteikumu. Mhm. 22. Februārs Eiropas diena noziegumos cietušajiem, lai tiešām produktīva, lai izdevusies šīs dienas diskusijas seminārs un arī paldies par to problemātiku un to problēmu loko iezīmēt šorīt pie mums. Paldies. Sarunājāmies ar biedrības Skalps valdes locekļu Santu.